Latvijas 41. atklātā matemātikas olimpiāde, 5. klases, 1. uzdevums. Pūkainīšu ciemata bērniem lieldienu zaķis atnesa olas. Katra no tām bija nokrāsota tieši vienā no krāsām – sarkanā, dzeltenā, zilā. Zināms, ka 20% jeb 40 olas bija sarkanas, 3 ceturdaļas no atlikušajām bija dzeltenas, bet pārējās zilas. Aprēķini. Pirmajā gadījumā cik olas bija zilā krāsā? Otrajā. Kāda daļa no visām olām bija zilas? Trešajā, cik procenti no visām olām bija dzeltenas? Pirms risināsim, piebildīsim, ka šis ir ne gluži olimpiāžu, bet drīzāk standarta teksta uzdevums, un viņam ir viena tāda neparastība. Pirmajā jautājumā ir jāmin vienības, jāatcerās, ka skaitļi ir nosauktie skaitļi ar mērvienību olas. Otrajā gadījumā kāda daļa? Tātad kāda daļa no visa veselā. Tur būs vienkārši skaitlītis. Vai nu kā parasta daļa, kas izsakās kā kaut kāds A dalīts ar B, nu var viņu pierakstīt arī kā decimāldāja skaitli, droši vien 0, kaut kas. Viņam nav nekādas mērvienības. Trešajā gadījumā arī ir skaitlītis, bet viņš nozīmē kaut ko pavisam citu. Procents tas ir simtdaļa. Tātad mums būs jānosauc skaitlis, kas parāda, cik simtdaļas no visām olām bija dzeltenas. Sākam risināt. Šeit uzdevuma veiksmīgu atrisināšanu vislielākā mērā nodrošina veiksmīga vizualizācija. Iedomāsimies, ka mēs visas olas esam salikuši garā virtenē. Un mēs zinām, ka no vienas puses 20%, no otras puses 40 olas ir sarkanas. Noder iegaumēt, ka 20% tā ir viena piektdaļa. Tālāk šeit ir atlikušās olas. Un par viņām zināms, ka 3 ceturdaļas ir dzeltenas un pārējā 1 ceturdaļa zilas. Nu un mums pietiek, lai veiktu aprēķinus. Ja reiz 5. daļa ir 40, tad olu kopskaits ir 200. Atlikušo olu ir 200 mīnus 40, tātad 160. No tām 3 ceturdaļas ir 120 un 1 ceturdaļa ir 40. Iegūsim atbildi. Pirmajā gadījumā. Zilas ir 40 olas, otrkārt zilas, no visām ir 1/5 daļa. Ir liels kārdinājums rakstīt 1/4 daļu, kā ir šeit, bet tas būtu nepareizi, jo tā ir 4. daļa no atlikušajām. Bet ja mēs ieskaitām visas 200, tad šī daļa ir 40 dalīts ar 200, jeb 1/5. Visbeidzot, trešajā piemērā dzeltenas ir 200 mīnus sarkanās mīnus zilās, kopā 120, un procentus varam iegūt 120 dalot ar 200 un reizinot ar 100%. 3 piektdaļas reiz 100, jeb 300% dalīts ar 5, jeb 60%. Tās ir dzeltenās olas.